Re, viss ēters ir te. Tas kā tevs sniedz interviju. Es nebija intervijas, jā. Tas par klusā nabar mikrofonu. Tā kā gleznoja Ausaklis Baušķinieks, negleznoja neviens. Viņa rokraksts un trāpīgais laikmeta ainiņu raksturojums ir unikāls. Izstāde laikmeta vizionārs Ausaklis Baušķinieks ir daļa no plašāka izstāžu cikla paaudzes, kas norisinās Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā, pievēršot uzmanību 20. Gadsimta otrās puses māksliniekiem un viņu daļradei. Šī izstāde ir veidota kā stāstījums patiesībā, kur mēs ejam cauri dažādām tēmām. Kad mēs sākam izstādi, mēs ejam no tādiem ļoti personīgiem portretiem un cilvēka kā individu jautājumu, kas pārvēršas cilvēka ģimenes attiecību jautājumiem un ģimenes reprezentācijas sabiedrībā, kas vēlāk arī nonāk pie vispār cilvēka dzīves gājuma. Un tā bilde saucās Mākslinieks un šaubas. Nē. Nē? Šaubas pavada mākslinieku. Ak, tā saka. Tie ir nosaukumi, ja mēs nekad tā nevaram. Ideja šaubas tas pats vien ir. Redzēt, kad uznāk tas gleznojumais, ja? Nu, tad cits neko nedar vairāk. Ne grādi jau tad nedar vairāk nekas. Tas ietarbām kādi divi mēneši. Pēc tam ar šaujot drusiņu, akal kaut kas ienāk prātā. No vecām skicēm paskatās akal. Un aiziet. Un tā apmēram kādu pusgadu. Un kādreiz ir tā. Sāk to vienu malēt un uzreiz ienāk vienu citu ideju prātā. Un tad to noliek nos un sāk akal pēc. Tā ir neparedzēta būšana. Kopumā izstādē ir četras sadaļas – cilvēks kā indivīds, cilvēks un ģimene, cilvēks un sabiedrība, kā arī zinātne un nākotne. Ekspozīcija papildina trīs Baušķinieka radītie kinētiski objekti, kas raksturo autora aizrautīgo interesi par radioamatierismu. Tālākā telpa tiek veltīta mākslinieka interesē par zinātni, zinātnisko fantastiku un šīm nākotnes vīzijām. Interesanti, vai ir piepildījusies kāda no mākslinieka Ausakļa Baušķinieka zinātniskās fantastikas vīzijām gleznās? Viens no tiem darbiem ir katram savas mobilais telefons, un otrs ir telekārumnieks, kas, man liekas, šobrīd ir absolūti brīnišķīgi parāda šo sociālo tīklu un tehnoloģiju jautājumu. Kas tā ir pa kundzi? Es varu pateikt tik daudz. Tā ir neloška, ne? Es varu tik daudz pateikt, ka es biju domājis meiteni ar saulstariem. Iznāca pēc slotas kārtiem. Pats mākslinieks atzīst, ka galvenais viņa darbos ir cilvēks. Cilvēka vājums, stiķi un niķi un arī dzen cilvēcība. Tas viss atklājas gan ikdienā, gan paradoksālās situācijās, kuras ar humoru un ironiju spēja uzburt tieši Ausaklis Baušķinieks. Baušķiniekam ir ārkārtīgi unikāls viņas tas kolorītais, vibrējošais glezniecības stils, kas vienlaicīgi spēja ārkārtīgi realistiski un tai pašā laikā pietiekami rotaļīgi un fantastiski attēlot dažādas sadzīviskas ainas. Atrodi mākslinieku. Rūpīgāk ielūkojoties gleznās, acīgāks skatītājs pamanīs arī pašu autoru. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.